Protams, mēs esam sagaidījuši mūsu valsts simtgadi un jau šovakar ieiesim Latvijas otrajā simtgadē. Man gribas šajā dienā novēlēt, lai mums Latvijā vienmēr būtu stipras ģimenes, kurās mēs dzirdam bērnu soļus, bērnu balsis. Un, protams, ka gan svētkos, gan ikdienā pie ģimenes galda pulcējās dažādu paaudžu cilvēki, lai tajā sarunā, kas notiek, notiktu šī domu apmaiņa, lai cilvēki dalītos savā pieredzē un ar to mēs kļūtu spēcīgāki, jo mūsu seņču zināšanas un pieredze tā dot mums katram spēku. Tāpēc gribu novēlēt, lai mēs tiešām ikdienu gūstot zināšanas un pieredzi no gados vecākiem cilvēkiem, mēs kļūtu arvien stiprāk. Un kopā tas būtu arī Latvija, būtu daudz, daudz stiprāka. Un vēl varbūt pēdējais, ko gribētu novēlēt, lai mēs tiešām vienmēr degtu par Latviju. Lai cik mums varbūt ir grūti, bet vienmēr esam gatavi darboties, rīkoties mūsu Latvijai.